Re, viss ēters ir te! Starp citu, par augiem runājot, ne tikai ar Svilāna kungu mēs par viņiem runāsim, par vienu ļoti latvisku, varētu teikt, augu šajā vakarā mēs runāsim pat veselos divos stāstos, un tās būs kaņepes. Kolēģi Ines Supe atgādinās kādu ļoti skandalozu notikumu, kas visu Latviju pāršāls šajā rudenī. Tas ir kundzei Latgalē. Kaņepju ražu novāca policisti, bet viņu paši turēja aizdomās par narkotiku rūpalu. Nu, ir pienācis pavasars, ģenerāla prokuratūra ir uzzinājusi un sapratusi, cik tad varētu būt liela kompensācija, bet starp citu, kāda tā ir, to tu līdz varēsiet redzēt mūsu nākamajā stāstā un tad nu, spriežiet paši, cik tas viss ir objektīvi. Gluži vai pliķis sejā. Policijas dēļ pensionāri visā Latvijā dēvē par narkodīleri kaņepju audzētāju, bet kompensācijā viņi saņem tikai 27 eiro. Atgādināšu, ka pērnā gada augustā Viļānu novada Dekšāras pagastā pie saimnieces Dzidras Bruzgulis pēkšņi atbrauca vesela karavāna ar valsts policijas darbiniekiem. Bija ierosināts krimināla process un neviens negribēja pensionārei noticēt, ka kaņepes viņas dārzā ne tikai atbaida Kolorādo vabolis, bet arī ir veselīga pārtika. Policisti izrāva 363 stādus un aizved uz ekspertīzi, lai noskaidrotu, vai šīs kaņepes satur narkotiskas vielas. Izbrīna nebija nevienam, narkotiskās vielas neatrada, kriminālu procesu izbeidza. Dzidras kundze pēc piedzīvotā konsultējās ar juristiem, kuri ieteica jāpieprasa no policistiem kompensāciju par zaudējumiem un sagādātajiem pārdzīvojumiem. Nu, man bija 3000, nu es vispār pati biju ierakstījis 3000 tā kā kopējo. Nu, tad tā advokāti tika sniedza, viņa tur rēķinājies viestos, un kā tad viņa tur tūkstoti veselu pierakstīja to materiālo. Lai arī kundzes dārzu krustām šķērsām izraka valsts policijas darbinieki, lēmumu par to, kā un cik lielā mērā kompensēs kundzei radīto kaitējumu, pieņēma valsts ģenerāla prokuratūrā. Viņa lūdza sev piešķirt šo te morālo kompensāciju 3000 eiro apmērā un materiālo 1089 eiro. Prokuratūra ir izvērtējis šo te lēmumu un attiecībā uz šo te morālo kaitējumu tas ir noraidīts pilnībā. Jo jau augstākā tiesa ir norādījusi, ka šim kaitējumam ir jābūt būtiskam, lai saņemtu šo te atlīdzinājumu naudā. Brīdī, kad Dzidras acu priekšā pazuda visa kaņepju raža, tātad tika laupīta iespēja gatavot kaņepju sviestu, pensionārs asinsspiediens bijis nepielūdzams, izsaukt ātrā palīdzība, bet arī šo faktu prokuratūra nav ņēmusi vērā. Attiecībā uz veselības traucējumiem persona arī neiesniedz dokumentus, kas apliecinātu, ka viņai būtu nodarīta būtiska veselības traucējuma. Un, kā nosaka likums, tad šajā gadījumā, diemžēl, ir tā, ka pieteicējumu pašam ir jāpierāda to šo te būtisko kaitējumu. Norādām arī būtu pārmetumu policijai par šiem te izņemtajām kaņepēm, jo pēc viņas sniegtās informācijas no desmit gadījumiem deviņos, kad kaņepes tiek audzētas brīvā dabā, tad bija konstatēts, ka tajos ir atrasts šīs te narkotiskās vielas. Prokurors izlēmis, ka materiālais zaudējums kundzei bijis niecīgs, vairāk emocionāls, tāpēc gala rezultātā kaņepju izraušana, dārza izpostīšana, sirdsāpes un apkaunojums, jo Dzidra pēkšņi kļuva publiski pataisīta par narkodīleri, tas viss nevienu neinteresē, nav kompensācijas vērts. Dzidras kundze bija aprēķinājusi, ka no izrautajām kaņepēm būtu ieguvusi vismaz 10 kg kaņepju sēklu, bet augi sapuva policijas iecirknī. Vidējā cena arī tika aprēķināta, ņemot vērā viņas lūgumu 3 eiro, kad šī te cena ir 3 eiro kilogramā. Tika pieprasīta informācija arī no industriālo kaņepju asociācijas. Viņa norādīja, ka ir 2 eiro, un tad izvērtējot šo te prasījumu un reālo cenu, tad tika noteikti šie te 2,50 par kilogramu, un sareikinot šos 10 kilogramus, tad sanāca šie te 27 eiro, kas tad viņai būtu kompensējami. Es domāju, nu nav tur loģikas pilnīgi, nu kur tas šitā var cilvēku izdemolēt, ielausties, izraut, aizvest, nu vārdu sakot terorizēt, nu kur nekādas morālās, nu kur mēs taču tur Baldrijāņu pudelī, tā knapa pat ir 27, vai es policiju aizvest iesniegumu, man tur izbrauktu 27 eiro kauri, tas materiālās nerunājot, ka ko, nu tur pilnīgi, es domāju, garām.
Dzirdēto ģenerāli prokuratūrā nolēmjam pārbaudīt paši. Vai tirdzniecības vietās ir nopērkams kaņepju sēklas? Ja ir, cik tās maksā? Izvēlējāmies vairākus lielveikalus un augu vairumtirdzniecības bāzes – sēklu jūra, bet kā ar kaņepēm? Aiziesim uz šo veikalu paskatīties, vai šeit ir kaņepju sēklas un cik tās maksā. Mēs esam vairumtirdzniecības bāzē, pameklēsim, vai šeit ir kaņepju sēklas. Nebūs? Mums tagad te nav sēklas dārza. Tur nav, ja? Paldies! Veikalos kaņepju sēklu neskāpēc nav, taču internetā, protams, tās nopērkamas visdažādākās. Izpētot piedāvājumu, secinu, ka tās piedāvā par teju 9 eiro kilogramā. Tātad Dzidras kundzei par zaudēto sēklu ražu vien pienāks teju 90 eiro, nevis 27, kā aprēķinājas prokuratūra. Dzidras kundze 4. Studijai smejot saka, viņa kā narko karaliene ir gatava iet pat līdz Strasbūrai, lai tikai pierādītu savu taisnību.